Veseli un dzīves priecīgi mazuļi un laimīgi vecāki. Tas ir bēbīšu skoliņas galvenais mērķis, ar kādu Madonā pirms 5 gadiem tika dibināta un joprojām aktīvi darbojas bēbīšu skoliņāsniņš. Šeit nāk māmiņas, lai iegūtu jaunas zināšanas, lai socializētos, lai bērniņiem būtu interesanti, lai nebūtu tikai mājas, lai neieslīgtu rutīnā. Māmiņai ar bērniņu patiesībā nav daudz vieta, kur aiziet. Tad, kad mazulis ir vēl pavisam mazs. Un tad šī ir tāda, nevarētu teikt, unikāla vieta, bet viena no iespējām, kur var nākt brīvā atmosfērā, mazuļi var rāpot pa grīdu, darboties, un māmiņas uzzina daudz ko vērtīgu, jo mums katru reizi notiek lekcijas, kurās mēs pieaicinām kādu jomas speciālistu, kas mums arī kaut ko jaunu pastāsta. Ideja par bēbīšu skoliņas izveidi pirmskolas izglītības iestādes Kastanītis paspārnē, tās vadītāja Dacei Raubiškai radās 2013. Gadā. Tika dibināta nevalstiskā organizācija un saņemts atbalsts Madonas novada pašvaldības izsludinātā projektu konkursa ietvaros. Dabūjām finansējumu un mēģinājām darboties. Nevarējām saprast. Projekts ir, sākam strādāt, bet vai būs atsaucība, vai būs bērniņi, vai būs māmiņas. Un liels bija prieks pirmajā reizē, kad viņu jau bija daudz. Un tā tas turpinās. Un šogad ir visvairāk māmiņu un kopā 300 pāri. Bērnu mums jau mūsu skoliņā ir bijuši. Pārskatot vairāk nekā 150 aizvadīto lekciju nodarbību saturu jāatzīst, Kasniņa piedāvājums patiešām ir plašs un daudzveidīgs. Katra nodarbība ir īpaša, es teiktu, jo tiešām mēs meklējam arvien jaunus un jaunus speciālistus un atkārtojas mums nodarbības ļoti reti, nu tikai tās, kas ir ļoti pieprasītas. Bet kas ir tas, ko šeit gūst visvairāk un kas ir tas pats nozīmīgākais? Informācija, jo viņas ir tik daudz un var jau teikt, ka arī mūsu mājās viņas ir daudz gadžetos un vispārējais, bet tas, ko mēs iegūstam vienu ar otru satiekoties, pēc tam uz ielas čau un kā iet un tā komunikācija jau notiek ārpus arī šīm telpām. Tas ir tas svarīgākais. Tur vienkārši jānāk, jāiesaistās, jāizmanto izdevību, jo viss šeit ir bez maksas un ļoti liels ieguvums, nav jāsēž mājās, jālasa internetā un jādomā, kura informācija ir patiesa, kura nav. Jā, ir diezgan daudz dažādas iespējas, ne tikai šeit uz vietas, ir iespēja arī doties uz bērnudāru Saulīti, kur ir arī baseinā. Dažādas nodarbības ar pieredzējušiem profesionāļiem, kuri parāda, kā bērnu mācīt peldēt un tā, ka pagaidām man nav īsti tādas domas, ko vēl vajadzētu, jo, man liekas, jau ir diezgan daudz priekš mazpilsētas. Nu, viss tas notiek projektu veidā, jo mēs esam nevalstiska organizācija, biedrība, un tad, kā mēs piesaistam finansējumu, tad arī šī skoliņa darbojas. Un, protams, mums ir jāsaka liels paldies šogad Madonas pašvaldībai un arī citus gadus, jo bez viņiem šī skoliņa nedarbotos. Un vispār liels paldies arī bērnu dārzam Kastanītis, jo mums šeit ir brīnišķīgas telpas un mēs to varam darīt šeit. Jāpiebilst, ka neraugoties uz to, ka šobrīd dalībnieku skaits ir jo īpaši liels, apmeklētība asniņam varētu būt vēl lielāka. Viņi baidās varbūt atnākt, jo viņi domā, ka te ir tā ļoti jābūt klusu, jābūt jāsēž godīgi un nevar kustēties un viss, bet tad, kad māmiņas atnāk ar bērniem un redz reāli, ka te visi kā mājās, ka mēs darbojamies un varam tepat arī bērniņu pāēdināt, varam pārtīt, varam visu sakārtot tā un ja viņš arī raud, mums tas neko netrauc. Jo mēs visi esam kā viena ģimene un visi ļoti jauki darbojamies. Vairāk par iespēju pievienoties asniņam un informāciju par tur notiekošajām aktivitātēm var uzzināt Madonas novada mājaslapā vai piezvanot uz Kastanīti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.